Šorīt rīts ir silts, gaisa temperatūra sasniedz plus 5, plus 10 grādus, vēsāks vietām piekrastē. Vējš arī ir lēns līdz mērens, pūš no dienvidiem, dienvidu rietumiem, bet dienas laikā vējš pakāpeniski pastiprināsies. Rīts spēlēcīgs, mākoņains, vietām arī novērojami sīki nokrišņi, bet dienas laikā visā valstī pa laikam ir gaidāms lietus. Brīžiem līs nedaudz spēcīgāk un arī diena Latvijā būs pelēka un mākoņaina. Vējš dienas laikā pakāpeniski pastiprināsies, piekrastē vēja brāzmas jau sasniegs 15 metrus sekundē un šī diena arī Latvijā būs pavasarīgi silta, jo temperatūra paaugstināsies līdz plus 6, plus 11 grādiem. Rīgā arī pa laikam kādu lietu spili nopilēs, temperatūra gan šobrīd, gan arī dienas laikā svārstīsies ap plus 9, plus 10 grādiem. Un lielas izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim arī turpmākajās dienās. Mākoņu debesīs būs daudz, laikapstākļus pie mums noteiks ciklonu darbība. Līdz ar to visā valstī pa laikam gaidām arī nokrišņi. Piekdienas naktī temperatūra no plus 5 līdz plus 3 grādiem, dienā plus 7, plus 12 grādi. Piekdien arī visā valstī vējains, piekrastē vēja brāzmas līdz 18-19 metriem sekundē. Sestdiena arī vēl aizritēs bez lielām izmaiņām, laikapstākļos būs lietains, bet pavasarīgi silts. Savukārt svētdiena gaisa temperatūra jau par pāris grādiem pazemināsies. Un ja līdz šim esam sagaidījuši lietu, tad jaunadēļ vietām iespējams pats sniegs un naktīs arī neliels sals. Savukārt dienu laikā gaisa temperatūra lielākoties svārstīsies ap nulu un jārēķinās, ka jaunadēļ braukšanas apstākļi jau atkal var kļūt krietni.